Linda Nicēska. Tulkošanas studiju fakultātes maģistra studiju programma startēja 2007. Gadā, un pirmais izlaidums bija 2009. Gadā. Šis ir jau ceturtais. Maģistra grādu tulkošanā var iegūt arī citās Latvijas augstskolās, tomēr Ventspils augstskolas piedāvājums ir atšķirīgāks. Tas ir arī Latvijas universitātē, ir Vidzemes augstskola, taču šāda te varētu teikt specifiska juridisko tekstu tulkošana šāda ir vienīgā Latvijā. Topošos tulku studijām piesaista galvenokārt mīlestības dzimto valodu, kā arī tā sauktais ķēriens apgūt svešvalodas. Daļa no studentiem, kas iestājas maģistrantūrā, kā ierasts, ir Ventspils augstskolas tulkošanas studiju fakultātes bakalauru programmu absolventi. Tomēr iestājas arī juristi, Latvijas universitātes un citu augstskolu studenti. Mācību metod ar 4 gadiem bija pamāz. Un tev? Es varu piekrist Elīnai, man arī ar 4 gadiem bija pamāz, jo es Ventspils augstskolā pabeidzu arī bakalauru studiju programmu. Un tad loģiskas skolas likās turpināt arī maģistrantūrā studijas. Jums ir tāda interesanta tērpa šoreiz neierasti mantijās. Parasti nāk vakartērpos. Kas to izdomāja un kāpēc tā? To izdomāju es, jo es vienkārši trešo reizi negribēju justies kā vidusskolas izlaidumā. Gribējās kaut ko atšķirīgu un es uzskatu, ka es esmu beidzot nopelnījis šo te cepurīti. Un kāda sajūta uzvelkot šādu tērpu? Ļoti labi, es pat negaidīju, ka būs tik skaisti un tik jauka sajūta. Maģistra studiju programma juridisko tekstu tulkošanā no 2011. Gada māja ir iekļauta prestižajā Eiropas komisijas organizētajā sadarbības tīklā Eiropas maģistras tulkošanā. Tas ir kvalitātes zīmols augstskolu tulkošanas programmā maģistra grāda līmenī, kuras atbilst saskaņotiem standartiem tulkotāja izglītībā. Lai tiktu uzņemt šajā sadarbības tīklā, ir studiju programmai jāizpild noteikti kvalitātes kritērija. Mums izdevās šos kritērijus izpildīt, un tā līdz ar to mēs esam arī šajā te sadarbības tīklā, kas arī mums palīdzēs arī tādu uzturēt attiecīgo līmeni. Viens no uzņemšanas kritērijiem, lai iekļūtu šajā prestižajā Eiropas komisijas sadarbības tīklā, ir rādītājs, kurš apliecina, ka absolventi strādā tulku profesijā. Mēs varētu teikt, kaut kur 85% no absolventiem strādā tulkošanas jomā. Es varētu teikt, ka tulkošana, tulkotājs, tulkošanas speciālists, tā ir mūžīgā profesija, tā būs vajadzīga vienmēr. Lielākā daļa absolventi pēc izlaiduma turpinās strādāt tulkošanas jomā, citi turpinās pilnveidoties un apgūst arī citas svešvalodas. Iespējams arī turpināt studijas starpaugstskolu doktora studiju programmā valodniecība. Viena maģistre iestājās šajā te programmā. Protams, tā ir tāda specifiska studijas, tad, protams, tam cilvēkam jābūt orientētam uz akadēmisko karjeru. Taču daudz izvēlās tomēr praktisko darbību tieši profesionālai tulkošanas jomā. Daudz jau, protams, interesē šis te pievilcīgais darba tirgus Briselē un Luksemburgā, un tur jau mūsējo jau tur ir diezgan daudz. Maģistra programmas studentu ieguldījums juridisko tekstu tulkošanā nekur nepazūd. Labākie absolventu maģistra darbi tradicionāli tiek apkopoti īpašā zinātnisko rakstu krājumā juridisko tekstu tulkošana teorija un prakse.